Šis ir pieci. Un kā jau solījām, pilnīgā vakarā neesam vairs mēs divi. Arī šī pirmdiena nav izņēmums un ciemos pie mums ir viesis ar piecām sev mīļām dziesmām. Kaspars Uzoliņš šajā pirmdienā treners un televīzijas spēles gudrs vēl gudrāks vadītājs. Sveiks, Kaspar! Labvakar! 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 Varētu teikt, ka ķersimies sākumā pie tavas trenera puses, pēc tam par gudrību. Ļoti daudz cilvēku asaru, pieņemam, ka esi redzējis triumfa brīžu, sviedru. Kas tev pamudināja, kā tu izvēlējies šo profesiju un kā tu kļuvi par treneri? Es neteiktu, ka es baigi daudziem esmu redzējis asaru drīzāk sviedrus, triumfa brīžus un varbūt vēl kaut ko zipšņu sacīdus noteikti no veiksmēm vai no neveiksmēm. Un jā, serauks pieres un sašķiepts sejas. Kā radās man izvēle, es vienkārši netīšām kļuvu pareizajā vietā, pareizajā laikā un apmeklēju vienu sporta klubu, kurā tā saslēdzās visu un sapatikās tā enerģija, kas bija grupu nodarbībās. Es pats ar svaru zālē kaut ko dzīvojos un dzirdēju, ka no grupu nodarbības zāles visu laiku nāk tāds pozitīvs lādiņš un muzonam klāt vēl tāds dažādas cilvēku balses un kliedzieni un spiedzieni. Uzgāju augšā apskatīties un patikās tas, ko es redzēju, un tad mums pamazām līdz pats nonācu tur priekšā tiem cilvēkiem. Un vai tu atceries pats savu pašu pirmo treniņu, savu pirmo reizi sporta zālē? Jā, tad man bija viena apmeklētāja nodarbībā Vija, un viņa visu laiku man teica priekšā, ko tā kā vajadzētu darīt. Kāda bija vispār pirmā reize, pirmā sajūta, kad tu nostājies šo cilvēku priekšā un sāki tā kā teikt viņiem, kas viņiem ir jādara un kas varbūt nav jādara? Nu, ar vienu meiteni bija viegli, tā kā mēs jutāmies tā kā mājās, bet tas man laikam arī nostiprināja to pārliecību, ka es tikšu galā arī ar 20 un tad aizvien vairāk un vairāk un vairāk. Varam aizceļot mazliet uz skolas sporta zāli un kā tu vērtē sporta stundas skolās? Vai ir adekvāti vērtēt cilvēku sniegumu ar atzīmēm? Par manu pieredzi parunāsim varbūt. Droši. Es izvairījos no sporta stundām tik lielā mērā, ka tad, kad visi ārā spēlēja futbolu, tad es skrēju pa laukumu, tikai skrēju. Ne jau ka satums, bet kļuva aizvien vēsāks un vēsāks un vingrotā skolēni mani klasesbiedri pārgāja iekštelpās un turpināja ar basketbolu un es joprojām mēģināju izvairīties no komandas sporta veidiem, jo tie galīgi nav manai sirdī tuvi. Un es joprojām skrēju, tagad bija pavisam augsts, tad es gāju iekšā un atradu, ka ir līdztekas, uz kurām atspiesties. Protams, ka no nulas līmeņa tad es aizgāju līdz kaut kam, kādreiz tas arī man palīdzēja. Bet no bumbiņu man tā arī neiemācīja aizmest tālu smilšu, kas te neiemācīja aizliet. Kaut kā tas viss sanāca tā, ka tas bija jādara, atzīmītas mēs dabūjām, bet kā tad īsti to darīt? Nu, tā zināšanas kaut kā nebija. Un to es lieku tajā lietā savā trenera darbā un pasniedzēja darbā mācot citus trenerus, ka nu, jāsāk ar to, ka jāļauj cilvēkam saprast, kā tad to darīt, nevis vienkārši jānovērtē viņa spējas. Es domāju, ka tieši šīs vērtēšanas skolā arī noved līdz tam, ka sporta stundā sēž vesels trīpiņu soliņu un ir kaut kādā veidā vai nu pamatot, vai nu nepamatot iegūt tā ārsta zīme un viņa vai sēž tur. Vai aizmirst sporta tāpēc mājās it kā? Nu jā, ātrāk vai vēlāk tas aizmirstais noved pie ārsta zīmes. Mm. Un nu pamatot, jā, es neuzskatu, ka fiziskā varēšana ir jānovērtē ar atzīmi, tas ir absolūts absurds. Un kas tad tāprāt būtu jāmaina? Tas tā kā vairāk tiešām tāda kopīga treniņa veidā ir jābūvē tās stundas? Vai? Lieliski Rīgas 66. Speciālā vidusskola, kurā es pavisam nesen ar gudrs vēl gudrāks finālistu biju, kur ir veselības ingrošana. 5 reizes nedēļā tie pamati tiek ielikti tādi, ka lai tev patīk vai nepatīk, bet tev pēc skolas ir iekšā gan galvā, gan ķermenī izpratni par to, kas tad ir vajadzīgs, lai to muguru noturētu taisnu un lai tā veselība būtu, jo kādā brīdī jau mēs visi iemīlam kaut kādas fiziskās aktivitātes, nav jau obligāti jāspēlē basketbols vai jāmet bumbiņu. Nu, to bumbiņu es ar suņiem mētāju pļavā, bet varbūt tev nenākās dzīvē kādreiz mest to bumbiņu, bet vai tas mums palīdzēs dzīvē kaut kādā veidā pārvarēt kaut kādas grūtības, nezinu, bet nu, katrs jau atradīs to savu sporta veidu, vai tas būs badmintons, vai tā būs svercelšana, vai tas būs dejošana, līnijdejas, balītes, un pie tā arī jāpieturās.
Tad arī ballītes tu uzskati par savu veidu sportu. Absolūti, vai tad tu nesvīsti ballītēs? Ir tīpaši tad, kad tu izdejojies. Jā, tālūk. Ne, ballīte ir tikai tā, kurā dejo. Ne, protams, vēlāk, jo tā nav ballīte. Tieši tā. Kāds tad būtu vārds tam, ka visi sasēž katrs savā stūrī? Savā stālpānā. Kā to varētu nosaukt. Arī par mūziku esam šeit sapulcējušies parunāt. Un Anuka ar Nobody's Wife mēs dzirdējām pašā sākumā. Kāpēc šāda izvēle? Kad ir iznācis Anuka albums? Kaut kādos 2000 sākumā? Vai jā, 90. Gada beigas, 90. Gada beigās. Es domāju, ka tad es arī sāku viņu klausīties, cik man bija ap 20 gadiem. Un... Pavisam nesen, tagad 36 gadu vecumā, es viņu atkal ieliku savā playlistē un lieku treniņos. Šeit holandiešu izpildītāja ir absolūti fantastisks vokāls un šausmīgs spēks un enerģija iekšā. To var dzirdēt gan viņas balsī, gan arī mūziķu pavadījumā. Viņa joprojām ir manā top trīniekā sieviešu izpildītājiem, jo no viņas joprojām nāk ārā maksimāla enerģija. Un arī nākamā, ko dzirdēsim no tevis atnestajām dziesmām, ir sievietes izpildīti Jasmine Hamden ar kompozīciju H, vai ir kāds stāsts arī par šo teti kompozīciju? Tagad ir laiks atlaisties divānā vai autokrēslā, atlaisties, pastiept krūts uz augšu un vienkārši izbaudīt, bet nevariet atsisiet tie, kas pie stūras. Jā, tas var tā mazliet pīstam sanākt. Jasmine Hamden ar H, pilnīgā vakarā. Arī Kaspars Ozoliņš ir ciemos pie mums. Labvakar vēlreiz. Labvakar. Un bez sporta redzam tevi arī Latvijas televīzijas šovā Gudrs vēl gudrāks. Un pastāsti lūdzu, Kaspara, kāds skolēns tad bija tu savos skolas gados? Es mācījos. Daži priekšmeti man vairāk padevās, daži mazāk. Kā jau mēs iepriekš izrunājām, tad sports nebija mans iemīļotākais sports. Mācību priekšmets un arī nesevišķi augsti bija tie novērtējumi. Bet beigās, kad tā skriešana bija jānovērtē un tā atspiešanās, kas bija pēkšņi ieskaitē, pirms tam mēs nekad to nedarījām pēkšņi, hops, mums tas jādara. Neviens jau nevarēja, jo es vienīgais varēju, tad es tur visu pārspēju, tā kaut kā dabūju to atzīmi augšā. Bet labi gāja valodās, matemātikā, un tad es ievēroju to, ka, ja bišķiņ palaižās, tad es ātri tās sekmes noslīd lejā. Tikpat ātris viņas dabūja augšā. Galvenais mērķiecība un apzināšanās, vai tev tas ir vajadzīgs vai nē. Kā tev pašam tajā laikā būtu gājis šādā televīzijas spēlē? Kā gudrs vai gudrāk? Vai tu būtu pieteicies tādai? Varbūt, bet kā man iet, es sasaltu pie tās pults un tas pirks nekustētos nekā. Varētu ieķerties kārtīgi pultī, turēties un cerēt, ka tas beigsies kādā brīdī. Jā, tā būtu. Un es gaidītu pirmās kārtas beigas, kad es varētu apsēsties un parunāties ar kādu jauku, kas mani uzmundrinātu. Bet tagad vadot šo šovu, tev nav tā? Nav sasalšanas brīža un nav tāda brīža, ka tu varētu pasēdēt maliņā un paskatīties no malas. Nē, vairs nav tagad, tā ir baigi azartiskā nodarba un ir forši vienmēr atrast jaunus jauniešus, ar ko parunāties un fantastiski kolēģi, lielisks Walters Friedenbergs, ar kuru kopā strādājot tikai mācies un ne tikai no viņa, no katra no savu kolēģi aizvien mācos. Ir smieklīgi vienmēr meklēt tās kameras un joprojām raidījumus skatoties, tad ir tā, ka Walters runā taisni skatoties kamerā un es vienmēr kaut ko šķielēju. Vēl meklē. Kaspar, kā tu domā, ja tu nebūtu kļūst par raidījumu vadītāju un treneri, kas no tevis būtu sanācis? Es būtu lidotājs, pilots. Lidotājs, kāpēc jā. Tā? Tas ir asinīs. Tēvs pilots, es arī apdomāju iespēju kļūt par pilotu, bet es sapratu, kļūstot, nonākot aizkulisēs un esot pie tiem ruļiem, Nē, nu ne jau tā, ka es pasažieru lidmašīnu turēju tos rūļus augšā gaisā, bet es biju tur blakus starp tiem pilotiem un palīdzēju ar čeklistu. Es līdz tam nonācu, nedaudz pievēršoties aviācijai kā darbam. Es sapratu, ka viss notiek sportzālē. Tur ir baigais actions, jo pie rūļiem nedod dievs notiek actions. Tad nav labi, bet actions notiek tikai tad, kad kaut kas ir greizi. Jā, tur ir laba rutīna. Bet tā es tur sēdētu, es pie mākoņiem pierastu, pie skaistajiem skatiem pierastu un sādēdams noēstos. Liels un apaļš pilots būtu, kas beigās aiziet ar sirdi. Nu, rekā. Ja tev būtu jāizvēlās starp pilsētas dzīvi un lauku dzīvi, ko tu izvēlētos, kur tev labāk patīk pavadīt laiku? Vislabāk gan var iet un mētāties no vienas puses uz otru. Es domāju, ka noteikti pienāks...
varbūt tuvākajos 10 gados pienāks brīdis, kad arī aiziešu uz laukiem dzīvot. Tā lūk. Un tu? Ja jums tāds jautājums, kā ar tevi? Ja jums tāds jautājums, jūs noteikti sapņojat par lauku dzīvi, ko? Es gan esmu baigais pilsētnieks. Pēc daudziem gadiem. Bet kā ir laukos, varētu atvērt sporta zāli, vai cilvēki laukos būtu interesēti nākt un trenēties? Noteikti, un tie būtu fantastiski sporta kluba apmeklētāji, jo arī Inčukalnā, kas ir man lauki, arī tur ir fantastiski sporta zāli. Tur jau lauku darbu pietiek, tāpat visādi sportiņi. Bet vajag taču izstāpīties arī. Tur lauku darba cilvēki, kuriem jau tā ir fiziskā slodze nāktu, atslābināties. Arī variants. Kasper, pastāst lūdzu, kāds tu esi ārpus sporta un ārpus televīzijas, ar ko vēl tu nodarbojies? Es meklēju izaicinājumus, es meklēju iespēju ceļot. Kaut kā tā, joprojām... lasu un izglītojos profesionāli, tā kā baigi daudz laika nesanāk. Beigās privais laiks paiet sporta zālē. Kā, tomēr visvairāk tu esi sporta zālē un kādus lielos citus hobijus. Tu arī, vai tu varētu teikt, ka hobijs ir tavs darbs un tavs darbs ir tavs hobijs? Nu jā, es nevaru teikt, ka es izjūtu, ka es strādātu. Galīgi nē. Ne televīzijā, ne sporta klubā, protams. Tas ir ļoti, ļoti, ļoti labi. Nākamā kompozīcija, ko tu mums esi atnesis, ir HXLT izpildītā dziesma Work It Out. Un kāpēc tieši šāda dziesmas izvēle? Visas muzikālās kompozīcijas, ko es esmu jums iesniedzis un jūs pieņēmāt, akceptējāt, visas es izmantoju treniņos, un tad arī šī šobrīd ir man aktuālākas, ko mēs arī grupu nodarbībās un ne tikai, bet arī manā personīgā treniņa dzīvē izmantojam. Un tad klausāmies. Baudiet ritmu. Un Kaspars Ozoliņš joprojām ciemos pie mums, un kā ik katru pirmdienu, kad mums ciemos ir viesas ar 5 sev mīļām kompozīcijām, mēs varam vaļā mūsu virtuālo atmiņu klādi. Kaspar, vai tu esi gatavs? Jā, es esmu gatavs. Tālāk. Mēs rakstam ar marķieri vai ar plīlspalvu. Tu vari izvēlēties, kādā krāsā mēs rakstām starp citu. Ar melnbalts zīmulu. Melnbalts zīmuls. Lieliski. Sākam. Melnbalts. Melns zīmuls. Melnbalts zīmuls. Nē, melns zīmuls ir melnbalts rotāju. Melnbalts zīmuls. Melnbalts zīmuls, nu. Mīļākā skaņa, Kaspar, ir pirmā elīte. Rejas. Suņu rejas. Ok. Mīļākais sporta veids. Nav tāda. Ok. Kaķis vai suns? Suns. Nu jā, ja rejas suns. Labākā sejas izteiksme? Ekstāze. Vai tu vari nodemonstrēt, lūk, šajā kamerā? Nē, tas tikai pie dabīgām ekstāzes emocijām. Dabīgi izraisīti. Ok. Labākā galda spēle? Galds. Tikko bija radīta dabīgā. Šī varētu būt dabīgā ekstāze. Galda spēle. Kārts. Labākais, ar ko nodarboties nedēļas nogalē? Pie dabas un tad pavingrot vakarā. Skanīgākais vārds, kas tev nāk prātā? S. S. Tas ir vārds, tas ir burts, Kaspar. Nu tad skanīgākā skaņa? Vārds. Skanīgākais vārds, varu. Varu. Lielākais bērnības nedarbs. Te var mazliet vairāk arī pas. Te divas ailītes ir. Tā kā jāizraksta visas ir. Regulāra laukos plītiņas kurināšana, kas beidzas ar to, ka visa plītiņa vai krāsns ir pilna ar kaut ko nedagošu. Visi ir dūmos un pašam seja sarkana. Jā. Bija baigais dedzinātājs bērnībā. Noteikti, ka pats arī beigās to visu netīrīja, kādam citam sanāk. Nē, lika tīrīt. Lika tīrīt. Okay. Dziedāt vai dejot? Dejot. Vai tu māki arī dziedāt? Betadona. Ja tu teiksi, ka jā, mēs neliksim. Tā kā... Es nedzīvoju ilūzijās, ka es protu. Nē. Bet nu latvieši jau visi it kā... Dziedātāji. Prot. Jāņos visi dzied. Es nedziedu. Es ļauju citiem dziedāt. Citi dziedas dejoju. Tas ir cits līmenis. Citi dziedas dejoju. Nē, nu tas nav jau jāsapina cilvēki. Spēlēt vai klausīties? Klausīties. Skatīties vai lasīt? Skatīties. Skatīties. Vai tu esi redzējis visas Harry Potter filmas? Harry Potter mamma, jā. Oho, un vai tu esi lasījis visas Harry Potter grāmatas? Nē. Oh.
Visas nē. Visas nē, bet... es rakstu turpinājumu. Astoto daļu. Astoto daļu. Drīza kino teātros. Galvenais personāžs ir Harija Potera mamma. Mums tas televīzijā tāds ir, mums ir tad, kad iet grūti, tad, kad ir noguruši, tad ieslēdzās, kāds kļūst par Harija Potera mammu, tas televīzijas cilvēks sapratīs. Ir televīzijas joki, Carmen. Mm-hmm. Radio nesam par televīzijas joks. Mums arī ir savi joki šeit, Matīs radio. Ja man Harija Potera mamma, kas jums ir? Kas mums varētu būt? Magnusa Oma. Labs. Varam Magnus apsmiet, bet varbūt labāk neapsmiesim. Varbūt labāk, lai pieci brauc. Nē, ja viņš nav, tad apsmējam. Nav jau klāt. Jūs te nav klāt. Tiedzēt klausās. Čau, Magnus. Pēdējais jautājums, viss oriģinālākais, tāpēc arī beigās ielikts. Kasper, tava mīļākā filma? Rēgu rakstnieks. Rēgu. Es domāju, ka šobrīd rēgu rakstnieks, jā. Bet mainās ik pa laikam. Mainās. Ir trīs, un tad viņas iet par īņķi. Nu, tad es domāju, ja tu saki mīļākā filma šobrīd, tad ko es tagad gribētu spiest un skatīties tepat, super. Jūs man nemaisītu. Tava atmiņu klada ir aizpildīta. Yes, paldies. Tad, kad tā kļūs skatām, varbūt kaut kad papīra formātā, mēs nosūtīsim arī tev ar melnbalto zīmuli rakstīt. Paldies. Nākamā kompozīcija, ko klausāmies, Save the Lies ar Sirens of the Caspian. Vai arī šeit kāds stāstis dzīves par šo dziesmu? Mēs DCH studijā manā sporta klubā gatavojam jaunu treniņu programmas jaunu izlaidumu, tā ka viņš mainās ik pa laikam, un tad šī būs viena no tādām spicas dziesmām, kurā tā kustība saiet kopā ar mūziku. Un, ja mūzika man ļoti, ļoti, ļoti patīk, tad es viņu noteikti izmantoju kā treniņu mūziku. Klausāmies, Kaspars Ozoliņš joprojām pie mums šeit pilnīgā vakarā. Kaspar Ozoliņ, labvakar! Labvakar! Joprojām esam šeit, neviens nekur nav pazudis. Joprojām labvakar! Par sportu vēl mazliet mēs varētu parunāt, un vai ir iespējams nosaukt tādu vienu visforšāko sporta veidu, tavuprāt? Esmu absolūti pārliecināts, ka katrs pats var nosaukt to pašu labāko sporta veidu. Un tie, kuri nevar nosaukt to sporta veidu, ar ko te viņi nodarbojas, tad, protams, ka būs tas sporta veids, par kuru viņi tur līdzi un skatās spēles un ir baigie fani. Vai nu viens, vai nu otrs. Un ja es esmu uz dīvāna sēdātājs, sportu pat neskatos, trinu zīmuļus visu dienu, nezinu. Un, tu esi festivāla San Remo fans. Okay, un tas jau arī gandrīz tā kā sporta veids. vai būtu kāds sporta veids, ar ko tu ieteiktu šādam cilvēkam sākt? Nu tāds mierīgāks. Pirmais, ko viņš var darīt, pieceļoties no dīvāna. Vilciņu griezt. Nu? Jā. Vai jojo, piemēram. Vai jojo. Jojo. Man pat bija jojo pirms kā Latvijā. Jums ir bijis jojo? Nē. Jums nav bijis jojo. Bet tas ir drausmīgi forši. Tas kā, ir forši. Man liekas, ka... Iemācīt viņam triks taisīt. Es pāraudu to vecumu. Tā kā, nu, es skatījos, kā maziet to darīja. Tas tev gāja gar acīm, vienkārši. Jā. Ko darīt cilvēkam, ja vispār neaizrauj sports? Kur likties? Turpat, kur ir. Bet ja tu zini, ka tev vajag sportot, bet tu vienkārši nejūti sevī to vēlmi. Un tad ir jautājums, vai tu pats zini, ka vajag, vai tev kāds saka, ka vajag, jo ja tu pats zini, tad tu noteikti, tad tas atnāks, nu, ātrāk vai vēlāk tas atnāks pie tevis un meklē tik to, kas uzrunā. Skaties, piemēram, kā Džeki rauj futbolu un, nu, tā niez, nu, atrod vēl kādu un uzrauj to futbolu. Okay. Un tā tu atradīsi savu sporta veidu. Galvenais, jā. Un tad jūs noteikti man prasīsiet, vai ir iespējams cilvēku, kuru nu, vispār nekādīgi nevar paraut uz to fizisko aktivitāti. Vai, nu, tad tā ir tā atbilde. Dabūt vai nu pašam, vai nu kopā ar kādu to veidu, kas tad ļauj izkustēties, izsvīst un vēl ir dzirksts acīs, nevis riebums. Un kā atgriežamies pie mūzikas, Kaspar, vai liekot šo piecu dziesmu mūzikas listi, tu tur sēdē un tur svītroji ārā dziesmas vai izslēgšanas metode, vai kā tu saliki šo playlistu? Es domāju, ka playlistu pilnīgi mainītos, ja es to liktu šodien vai rīt vai parīt, jo nu, tas ir nu, viss no tās sajūtas. Un tad šobrīd, jā, šobrīd man, es klausos, man apmierina izvēle. Nākamā dziesma būs Hare Krishna. Ko es sāku arī izmantot treniņos.
kas man atgādina tos laikus, kad es dikti biju aizrāvies ar jogu un joga nāk joga varētu būt tas joga varētu būt tas sporta veids, kas īstam latvietim varētu patikt un noderēt, jo mēs esam visi tādi stīvi un savilkušies un tā joga ļauj tā nedaudz atvērties un arī iekšā to spēku dabūt. Lieliski. Kur, Kasper, tev var sakot līdzi plašajā internetā tavām sportiskajām gaitām? Noteikti sakojiet man Instagramā Kaspars Sozolins un ko tas jums dos? Jūs sajūtīsiet, ka jūs varat vairāk vai arī varbūt tas jūs nomotivēs un ja jums riepsies, tad jūs atsakosiet. Instagrams ir tā viena lieta, ko tu šobrīd visvairāk vēlēs noreklamēt. Nu jā. Okay. Sporta klubs DCH studija. Jā, noteikti, jo tas ir, jo pie mums strādā šausmīgi forši fitness speciālisti, kuri tad spēj. Un tā gaisotne sporta klubā ir tā, kas tad varbūt ļaus novibrēt un sagribēt, vingrot. Jā, dos to gribēšanu. Iedos gribēšanu. Es sapratu, ka tev ir kāds garāks stāsts par nākamo kompozīciju. Tāds, nu jā, tas bija tas garais stāsts. Par to, ka latviešiem ir vajadzīgi joga. Latviešiem ir vajadzīgi joga, jā. Bet Kaspars iepriekš mums teica, ka mums gadīja kaut ko ļoti provocējoši. Padomā par to, vai tev nevajag joga. Vai nevajag joga, okei. Okay. Par to mēs visi varam apdomāties nākamās kompozīcijas laikā. Kaspar, paldies liels, ka ieradies pie mums pilnīgā paldies. Vakarā. Paldies, ka saucāt mani. Lai tev katrs vakars tāds pilnīgs turpmāk. Lai tev labas atzīmes eksāmenos un turies pie veselības un lai tev tā burkāna sula nav saskābusi. Carmen. Paldies. Neskāpstāt. Jau visu vakaru vārās pie radiotoriem. Kaspars Ozoliņš pilnīgā vakarā. Paldies tev, ka atnāc un uz tikšanos. Čau. Gaidu atmiņu klādi. Čau. Čau. Tu klausies 5 LV.